Problem. Explain. New tire, car slow. Box, new tire, car fast. Tanques bolsa. What a boring race, I want to say. Yeah, I've said that to a few people and they've all nodded their heads, so yeah, I don't want to be negative, but I'm stating some facts about it here. And we know it, it's a great track, but Sundays aren't very nice around here, so it's that balance where, yeah, we respect the old school circuits, and as a Saturday experience, they're great, but as a Sunday experience, seeing a lot of drivers' faces after the race, we're all a little bit like, that was a long one. Nu, laikam, ka labāk kā Ricardo to pateica, to nevarētu izdarīt, ne? Jā, nevar gan. Tā bija... Kaut gan, zin kā, kam bija gara sacīksti, kam bija riktīgi īsti sacīksti, jo es visu sacīksti vidu nogulēju. Ā, nu tādā ziņā, ja tu tā es, to pagriezti. Es pat gulēju tādā caurā miegā un to skatījos vienots. Nekas nav mainījies, vēl var pagulēt. Labi, pagulēšu vēl. Nu labi, īsumā labrīt visiem, kas aizgāja gulēt, bet nepamodās uz pēdējiem 10-15 apļiem. Jā, sveiciens visiem. Ir jau otrdienas, starp citu. Ir pēdējais laiks celties augšām. Un, nu jā, nu tās sajūtas laikam, ka arī ir, ne? Vienīgais iemesls, kāpēc mēs tomēr izmocījām un ierakstījām šo epizodu pēc šīta neaizmirstamā vīkenda. Pienākums. Ir tas, ka mums izskatīs nākamā epizode, jo es braucu atvaļinājumā. Uz kuriem tu brauks, Rol? Es braukšu uz Spāniju, uz Tenerifu projām. Sāļoties, jā? Jāatpūšās, jāuzņem enerģiju, jāuzņem iedvesmu kaut kādu un jā, vispārēji. Es atceros pagājušajā, ka Tenerifē gulēju smiltīs un skatījos Spānijas formulu un es nostījos visu to sacīkstu un es nebiju uzlicis savu to sauļošanās krēmu. Es visu biju tā kā Ferrari. Sarkans? Vai man kaut ko koloņu? O, paga, ASMR. Nice. Tā kā, jā, starp citu nākamā gonkiem un nākojā tiem visiem, kas nezinu, nesako līdz, bet nu, jūs visi jau noteikti to zinat. Tā kā mūsu sagaida vēl viena super aizraujoša sacīksta, visticamāk, ka nē. Un pēc tās jau tad mēs, kāds ir kalendārs ir tālāk? Tur ir vēl pēc tam ir starpā, vai ne, nedēļ? Monako, Kanāda, vienkārši kalendārs. Jā, lai pateiktu cilvēkiem, kad mēs esam atpakaļ. 4, 26, 07, laikam, ka tur sanāk starpā viena nedēļa. Nu, pēc Kanādas mēs arī nebūsim, kur ir divas gonkas, mēs ejam atpūtā. Mēs ejam vienkārši atpūtā. Sezonas. Bet nekas garlaicīgākās sacīkstas priekšā, tā kā tur nekāds akšanas sticamāk nebūs. Ā, nē, bet es būšu tur arī, jo man jau tur arī, kā sāka visā. Bet, nu, labi, es būšu, jo man tur ir rīsi. Ā, nu, un Spānija tad vēl Jāņos, nu, kurš vispār varam slēgt ciet bodīt. Nē, pēc, ā, tur neesi pēc Kanādas Spānija. Es esmu 11. atpakaļ tikai. Ā, ok. Nu, labi, tas tā sekundāri, cerams, ka, nu, jā, atpūtīsies. Skatīsies no telefona vairāk vai mazāk, jā? Jā, visi sakojam līdz formulai, sakojam līdz fantazijām un atpulcējām. Labi, bet par šito... Pēdējā lieta, par ko es gribēju pateikt, ka šie, nu, laikam, ka Monako, ņemot vērā to, kā mums gāja Imolā, es domāju, ka Monako arī ir, varbūt ir viena no tām gonkām, ko ir okay izlaist tādā sezonas atskata griezumā. Nu, jā, bet nu, leģendāra trasa, viņi noteikti ir jāstās vienos ķipas skatāmākā sacīksta, bet tas ir kaut kā... Monako? Bet tas ir kaut kā gaidītākā sacīksta, jā, un tā kā Indianapolis, un tā ir vienkārši ilūzija kaut kāda. Jo tas pats, kas šonedēļ, skaifo pa to sacīksta, skaifo pa to imalo, beidzot normāli trasa apakaļ, un gonka ir pilnīgs sūts. Un tas arī mūs sagaida Monako, jo šīs mašīnas ir tik lielas, tik plātas, viss ir uz DRS-u. Nu, kas... Ļoti grūti. Ļoti grūti. Amin, tādā Monako... Tādā kopumā. Viss ir tas jau nav noslēmums, ka viss ir slikts uz sestdienu. Bet, nu, baļiņas tas, kas sestdienu paņems polu, tas arī vinnēs. Un, ja mēs paskatāmies, piemēram, Imolas Grand Prix, nu, Imolai nenāca pa labu tas, ka tas pitlains ir tik fucking garš, ka tu zaudē tik daudz sekundes pitstopos, ka labāk vispār neiet pitstopos, braucam vienu stopu. Un arī trasē tev nevar tikt garām. Pat, ja tu esi nojājis tās labi... 30 kaut kas man... Nē, 28. Es biju domājis, jā, kaut kas 28. Un pat, ja tu trasēsi, lēns, tev tā pat nevar neviens tikt garām. Un, ja mēs pastamies standingu, tā kā sestdiena sāka, tā svētdiena beidza, ja neskaita to, ka Peres uzkāpa uz augšu, Strols uzkāpa uz augšu, Albons nokrit uz leju,
Botas nokrita uz leju un Magnusens arī uzkāpa uz augšu. Nu, Hāsam bīpējis un viņu vienkārši izčakarēja kvalifikācijā pie Astri. Tāpēc Magnusens arī bija 18. Vai kaut kas vēl notika tajā sacīkstē, par ko ir vērts parunāt? Man liekas, ka nē. Nu, ķipatas, ka Norisis atnāca apakaļ, atdzīvināja tā kā beigtu Mironi. Viņš Mironim pulsu uztaisīja. Mēs tūlītās arī klapēs būdīt cieši. Šis iespējams varētu būt īstākais pasākums. Nē, bet Norisis iedeva, zini, tādu cerību mazo. Nē, Norisis, nē. Nu, vienīgais actions, tāds īstais actions, kas notika, teorētiski Piastri uztaisīja kaut kādu pusi action visas atcības garumā. Ar ko? Nu, ka viņš arī kodās ar tiem Ferrari. Da, labi, viņš tā kā, viņš teica, šitām riepām, ar šitām riepām, tu trīs apļus paspied, viņas bišķi pārkarst, viss čau, tev beidzās sacīks, gaida nākamo riepu, un ja tev nav pitstops, viss, tas pats bija Leclerc, Leclerc piebrauca Norisam sekundi, pusotru, tur, kur viņš ķēra, viņa otrā stintā, un viss devai čau, bez riepām palika. Tā bija, nu, arī tas, kad Noris pēc interviju, nu, nevis pēc interviju, bet pēc Gonkas intervijās teica, ka viņš pa vēl viens apls būtu apdzinis, nē. Nu, visticamāk, ka nē, viņš viņu būtu noķēris. Viņš būtu ticis, varbūt DRS-ā, bet es nedomāju, ka viņš tikai ātis būtu taisnēt. Jo vat, reāli līdzīga situācija bija tad, kad Piastri pienāca klāt Leclerc'am. Likās, ka vat, beigās nē. Nu, bet baigi grūti jau vispār tikt garām, jo zini, tu jau, kad tu esi tajā sekundē, okay, tu esi ticis tajā DRS-ā, tu jau vari sākt spēlēt kaut kādas Alonso lauvu spēlītes, zini, tā kā kačā bateriju pirms pēdējās taisnes iedot čadā iekšā, nu, to uzkruķīt, zinēt, davai good luck tiec. Man liekas, Imolā tiešām aizsargāties varētu būt diezgan viegli, tā, nu, tie tu esi Alonso, jā. Nu, Alonso šoreiz gan lauva bija savainots, lauva nebija ieradies. Un vispār, ja mēs pa maz epinu balvu runājam, mēs pat neuztaisījām polu, jo, ja godīgi nebija kam dot, bet zin kā, nu, vienīgais varbūt ir Alonso, bet, nu, negribas nu, nav, arī dotam īsti, Alonso. Kā... Imolas Grand Prix var iedot tam uz epinu balvu, tāpēc arī mums nebija polis atvainojot skatītē, bet, nu, nav. Imolas Grand Prix aiziet šitā... Jo, Aldim Putniņuši tādi. Kāpēc? Aldim Putniņuši forši. Nē. Malc. Es būtu bijuši vīlēs, es būtu aizbraucis šitā vīkendu. Nu, kāpēc? Es satiec Hamiltonu vai vēl kaut ko forši? Nu, labi, jā, šo. Nu, davai, Kristiņ, par ko mēs vēl runājam. Labi, tā, nē, davai sākam kvalifikāciju, jo šī vīkenda mans highlights bija kvalifikācija. Ok, pastāsti, kas tev patika. Kvalifikācija Q3, nu tas, ka Piastri tomēr iegrieza, nu, vat parunājam par šo Piastri do. Nu, tu viņu visu laiku diezgan tā skarbi. Skarbi ķidā. Es neķidāju skarbi. ķidā. Nav skarbi. Nu. Man gan interesanti liekas, ka viņš pazūd reizpēsā vienmēr, bet ātrums ir kaut kāds, ne, pie Astrī, ka iegriez kvalifikācijā. Nu, jā, iegriez, bet nu, ko viņš tur iegriez, kaut kāds kapeiks iegriez, bet kapeiks tas ir iegriez. Daudz, jā, mūsdienās tas ir daudz, mūsdienās tas izšķir visu, bet nu, viņš dabūja tāpatās to sodu, nu, ko sāka piektais. Tas pats, kas pagājušā sacīkstā Noris. Es tur teicu, ko Noris pelnījis, bet dienas beigās viņš vinnēja. Tas bija pelnīt. Noris Piastri, nu viņš tur izpogāja, bet Piastri parādīja savu talentu arī to, ka viņš nemāk nobraukt no līnijas nost. Nu, viņš startēja piektais. Nu, ko? Ķipa, viņš iekolcējās otrais. Bet viņš sāka piektais. Nu, viņš sāka piektais. Nu, punktu skaita svētdienā. Nu, kur viņš nofinišēja? Ceturtais. Ceturtais viņš nofinišēja, kurš viņš ir kopvērtējumā. Nu, nekas nav mainījies. Ko viņš parādīja? Jēzu. Tas pats, kas Magnusens. Tas pats, kas Magnusens acīja. Magnusens apstājas, tad jau, sacīgs beigās Magnusens vispār 12. Gan izpunktos iebrauc. Nu, un Magnusens tāpat tās. 10 punkti viņam savā licenzē ir. Nē, bet varēja redzēt to, ka Magnusens vispār necīnās. Viņš ir džauta un vispār meti jau. Nē. Viņš nevar atļauties vairāk. Tieši viņš nevar atļauties. Nevar. Nu, ko tu vēl gribēji pa Piastri parunāt? Ko, laikam? Nu, tas bija vienīgais interesantais. Nu, tā kā, kad tur tas sākums bija, laikam, Q1, Q2, tur īsti bez nekādiem pārsteigumi, izņemot to, ka Sergio Perez, es teicu, mēs skatījāmies kopā, es teicu, ka es jūtu, ka Sergio... Labi, tas bija mans, tipa, safe bets, bet, tipa,
tipa, mēs jau trīs gongas Kristaps Skaidenam, ka Pēres Eiropas sezona ir atnākusi, Pēres sāk straglot. Reku, pirmā gonka Eiropā, Pēres ir 11. sāk, 8. finišē. Bez, nu, bez tā tur laikam, ka vispār nekāda pārsteiga. Nu, Fernando, bet nu, labi, tas tur tā sūts. Fernando, jā, to, tajā trešajā tur to gearbox sasit un viss lauva vispār nebija ieradies. Nebija, jā. Bet nu, nu, teorētiski tur arī viss beidzās, nu. Teorētiski, jo, nu, kā mēs redzējām, tur ne, nu, vispār neiet viegli. Mm. Nu, zini, kas bija, ka mēs skatījāmies paši to formulu flautā ar džekiem, tad baigais pārsteigums bija tas Ferrari. Ko viņi telpīja? Viņi izgāja pirmajā kvalī ar tiem mīdījumiem ārā. Ko viņi telpīja? Nu, viņi taču neuzlika, viņi gonkā neuzlika to softs. Viņiem bija vēl softi, nu, okay, likās, ka viņiem būs tas ātrums. Pienāk Q3, nekā tur vispār nebija viņiem akal. Labi, bet viņiem tas... nebija arī ātrums. Nu, tā kā stulbi teikt arī to, ka viņiem tur nekā nebija. Nu, viņi ir 4-5 nu, aiz mākša. Un labi, bet visi ir tuvāk. Nu, visi ir tuvāk. Nu, ir, arī ne, Ferrari nu, ļoti pienās tuvāk. Ļoti tuvāk, teorētiski, tādā ziņā. Ja tur 14-7 maksis un tad Leclerc 14-9, nu, tas ir... Nu, tas ir solīdi. Nu, tiešām interesanti. Nu, ķip. Un 0-2 šajā trasē tas reāli. Viens tas mazais, zini, tur šikēns, kur viņi lec vispār tur. Pieļaut tur kaut kādu mazāku kļūdu un visu palielam. Mm-hmm. Tā kā tas, ka Maksis izvilk to Apple. A Maksim Vīkends? Smagais. Nu jā, viņam tas 24 stundas, bet es atkal domāju, ka es ejam pa gonku runāt. No, davai sāk. Malgās. Kas skatījos to sacīkstu, man pirmā doma bija, nu zin kā, Maksis tik daudz to simulātoru brauc un to mašīnu brauc, ka viņš tik stabili brauc. Viņš gāja prom Norrisam sacīkstu sākumā, nevis tāpēc, ka viņš bija ātrāks, bet tāpēc, ka viņš bija precīzāks. Labi, tāpēc, ka viņš bija ātrāks, jo viņš bija precīzāks. Norris tur, zini, nobrauc divus āpļus pa nulēm un maksu. Vienā 0-3 ierī. Akal pa simdaļu atsit, akal ir 0-4 ierī. Maksis tā kā robots brauc. Un arī tur, kur var redzēt, ja pasās atkārtām vēlreiz tajā sacīkstē, ko jūs visticamāk darīsiet, ir... ka tad, kad Norris noķēra Maksa, kad ķēra, Norris tur arī vāc to mašīnu. Tik daudz reizes viņam tur met to pakaļ ārā. Ā, kad viņš pietuvojies tev. Jā, viņš jau tur spiež. Tur vācās. Bet, nu, zin kā, Verstapens arī spiež, bet, nu, Verstapens tā kā pa sliedēm brauc. Zin kā, nu, es domāju, viņš tik daudz laika Verstapens pavadis šajos simulatoros un mašīnēs, ka viņš ir tā jau nodrillējis to savu skillu, ka, nu, viņš vienkārši drāgā perfekti. Labi, parunājam. Zini, kas man ir šajā kontekstā? Bet līdz ar to Red Bulls nav skatu. Man liekas, McLarens noķers jau Red Bull. Un tas ir tas, ko es gribēju jautāt. Ja pastāst to visu vikendu, nu un arī kaut kāds cits, es klausījos laikam to F1 Nation podcastu, un tur diezgan lielu uzsvaru liku uz to, ka Red Bullam patiesībā nesot bijis viegls vikends. Viņi nu, nebija, uz, no piekdienas uz sestdienu, ja nemaldos, tas viņa test drive 11 stundas pavadīs pie simulatoru non-stopā. Van Dorns? Vai kurš? Nē, kaut kāds otrs jaunāks, tas whatever. Bet nu, 11 stundas pie simulatoru mēģinot atrast kaut kādas nākamās konfigurācijas. Tur acis konusā. Acis konusā un meklē kaut ko. Un tāpat tās ir teorētiski priekšā ar Maksi. Nu. Cik, nu... Bet, plāk, jā, bet nu, Pēres bija nekur, bet nekur. Viņš nevarēja pat neko izdarīt. Nu, tā kā, ok, viņš pat Mercedesam beigās tu nevarēja pietuvoties. Bet ne, tas man liekas parāda, tomēr. Tu, nu, tas, ja kaut ko tas izceļ Maksi. Nu, ka Maksi ir jebkuru formulu teorētiski dragā. Nē, ne, vieliec Maksi citā formulā, Maksi nevinēs titulu. Tas ir... Nē, viņam ir ātrāka formula teorēs, bet viņš spēja izvilkt. Maksim ir arī piekruķīta formula 8 gadus, tu tā kā zābakus pulē viņam metini speciāli slidu pāris, viņam ir uztaisīts speciāli viņam. Nu tāpēc, ka tur tāpat tās reglamenta mainas un nu, tur tikli nu, tieši... Bet tāpat viss ir uz Maksi tur taisīts bijis vienmēr. Jā, bet Makša tās iepašības tomēr ir. Ieliec viņu tagad Ferrari iekšā. Tur es domāju, ka Lando būtu pilnīgā mierā arī Makša formula. Nu, tas ir atkarīgs, kāds ir tas driving stāls. Es nezinu. Ja, zin, kā, ja ieliktu tu zini, ka visiem ātriem pilotiem ir vienāds driving stāls. Pointy front un viss. Nu, izņemot Alonso. Alonso ir vienkārši deaglies driving. Alonso ir... Nē, no Alonso. Kāds driving stāls ir Alonso? No Alonso brauc ar Missen arī, ja.
2003. gada Ferrari. Nē, bet skaties, ja ieliktu Verstappenu McLarenā tagad Norris viņu izpogātu vienos vārtos. Es nedomāju. Es domāju, pārliecināts. Es nedomāju gan. Izpogātu viņu ārā. Kāpēc tu tā domā teoretiski? Tāpēc, kad cita formula pilnībā. Tu, nē, nu tu pasties, pieņemsim, ja, kuru servisa Sergio Perez, astotais un Lando Norris, ja, lielākais biedrs Oskars Piastri izpogā Lando kvalifikācijā. Nu, nē, tur, nu, labi, tur tiešām arī, šobrīd varbūt ir jautājums. Jā, bet viņu pace ir ļoti līdzīgs teoretiski. Nu jā, bet nu, šeit ir tiešām jautājums vienkārši, nu cik patiesībā tas ātrs ir Red Bulls vai nu vai viņš ir vienkārši bišī ātrāks? Es domāju, ka tagad viss ir atkarīgs, cik kurā trasē, kurā jā. Mēs būsim. Pa McLarenu vispār es lasīju, Piastri teica, ka tagad viņiem ir tā, ka ja viņiem bija labi, afigēna labi, high speed corneros, tad tagad ir palicis bišķiņ sliktāk high speed corneros, bet dafigā labāk slēnījos līkumos. Un viņš saka, nu kopumā, viņam prasīja, nu kādas sajūtas, kā kas, viņš saka, es nevaru izskaidrot, viss principā tāpat tikai mašīnē tādrāk. Lando? Nē, Piastri. Palielam, nezinu, balans labs, tipa, balans ļoti labs, mašīnē kā šeit ātrāk. Mēs it kā zaudējam tajos ātrijos līkumos, bet nu riktīgi lēnījos līkumos. Ah, bet nu bet lēnie līkumi jau arī svarīgi teorētiski. Nu tāda it sevišķi kvalifikācija. A Ferrari atkal beigais drags ir tā, ar to jauno formulu Imolā. Viņi ar visu DRS tur Perezam knapi tika garām, pēc tam otrajā stintā plus 15 km/h. Par ko mēs runājam? Redz Perezam tie garām. Nu un Red Bulls. Jā, bet Bulls es domāju, tas būs atkal nu, no katras trāses atkarīgs. Un Ferrari arī es lasīju, ka viņiem sadalīts upgrade trīs daļās, lai ierakstītos tajā capos, tajā cap space-ā un viņiem būs ir trīs uzlabojumi sezonā. Pirmais tagad bija Imolā, nu lielie. Nākamais lielais viņiem ir Silverstone, un pēc tam nākamais lielais ir Budapeštā. Nu kas tur būs? Kādas ekspektācijas? Tā būs. Imolā, jā. Nē, nu bet nē, nu labi, bet tas ir pārliecinoši pateicis. Pastieties, kur mēs bijām pagājušajā gadā, mēs bijām 100 punktu aiz Aston Martin, tagad mēs esam otrajā kopvērtējumā, un viņš vispār saka, nav stress, mēs ejam šitā te uz augšu lēnām, mierīgi. Vasērsīt, jau par Žoze. Zini, Žoze. Vasērs labi pateic, tu pa Mercedes. Nu jā, Mercedes 28 sekundes aiz Leclerc atpalika, nu viņi ir pietuvojušies. Jā, to es te... Kam? Oi, Mercim grūts. Vienīgais baigi drausmīgi neinteresanti, ka tās tavu komandas tomēr iet tālāk un tālāk. Nu tā kā viņas... Atālās. Nu labi, bet labi ar šito visu to projekciju ar futbola vektoriem, kas tur ir ieņemti. Izstāsts, ka sezonas otrā pusi tomēr būs kaut cik interesanti. Jautājums, vai tur būs tik interesanti, lai spētu pacīnīties par kaut kādiem tituliem kopā, ķipa? Jo nu labi, teorētiski arī 7. Gonka aizvadīt, vai ne? Sanāk. Jā, vēl 17 priekšā. Nu, vēl 17 priekšā. Nu, bet tāpēc arī, nu, ja viņi šobrīd, ja Lando jau ir dabūs vienu uzvaru un jau tā normāli aizcērās Imulā un nu, tur varbūt, tur zini, es par to domāju, vai tur izveidosies kaut kas tā kā uz sezonas beigām, zini? Kaut kāda intriga. Starp McLaren un Ferrari, nu teikt. Tas bija vēl viena lieta, ko es gribēju pateikt, kas man besi ārā bišķīt. Kā... es lasīju kaut kādu interviju ar Juan Pablo Montoya, un Montoya teica, ka agrāk bija tā, ka nu, vispār braucēji savā starpā nebija draugi, savā starpā neviens nerunāja, nedalās ar informāciju. Viņa paša ar Ralf Schumacher bija... komandas bija, un viņi bija vecīti tādi nemesis, tad rīktīgākie viens par to otru. Viņš teica, es agrāk runāju tur ar Barrichello bišķīt, jo viņš ir Brazīlis. Tagad Gonka beidzās. Verstappens rādz, jā, ejam paddle tenis ar Norisu spēlēt kopā. Jā, komentāru. Kā braucam kopā simulātoru mājās spēlēm. Nu, ķipa forši, bet kaut kā pietrūkst tas. Es neesmu pietrūkstās, tas davai sitamies, davai cīnamies, davai kaujamies, davai tā kā naskāros, džekis attiekās un vienkārši kaujās pēc finiša, jo tur viss ir uz dzīvību un nāvi, davai braucam, es gribu būt pirmais pa visu, visu vai neko, te ir, es nezinu, es tādu Norisu vietā varbūt tās nobraukt otrais, man gribētos, es nezinu, vai es ietu tusēt ar... Nu, es nezinu, Vefs Ventspils basketbolā, mēs neejam tusēt pretiniekiem. Tas nav, tas kaut kā jocīgi, es nezinu, kaut kā tā. Kaut kā tā liekas, ka visiem viss vienalga. Baigi skrien tu priekšā zirgiem, bet es par to gribēju parunāt. Jā, parunā. Jo. Es redzēju arī to komentāru par, kur, nu jā, Maks iekomentēja Lando. Par to, ko paddle tu, tennis. Let's next up paddle, tīpa, vai kas tur bija komentārā. Un man pēc tam algoritms kaut kā izmet ārā kaut kāds nākamos video no
Rosberga un Hamiltona tēmas. Vai tur nav kaut kas nedaudz līdzīgs, jau tur neveidojās, zini? Jo piemēram, Max jau var būt tāds bišķi pitek, tā mēs zinām, ar Hamiltonu. Jo viņi nav baigie čomi. Nu, un tur bija tas rivalries, ka viņi tur ner, nu, labi, viņi runāja, protams, un tas F1 ir tik fucking... Labi, bet zini, kas tas ir stulbi, tas atsaucās trasē uz brīdi, tad, kad tu viņam būsi blakus, vai tu nesāks domāt par savu draudzību ārpus trases, kura tev tik ir ļoti... Bet vai tu to... Tā... Bet redz, man liekas, ka tas novedīs. Es ticu līdz es galam... Es ceru, ka tas novedīs līdz tam. Es kinda ticu līdz galam, kad nevar būt, ķipa, nenormāli čomi un reāli cīnīties par titulu. Ja mēs nonāksim, situācijā, kad Lando tiešām... Bet mēs jau daļai... Jā, bet viņi tagad visi tik korekti, tik nu, kaut ko runā. Ļoti, jā. Jā, mēs visi tā kā čomi labākie tur uzvedās. Pietrūkst, tā nezinu, pietrūkst kašķis konflikts. Ai, Rol, tu hipokrās, tad, kad bija Hamiltons ar Maxi, tu teici, ka ķipa Maxi Spiders kaut ko izrunājās. Bet tas ir forši, viens vienā pusē, otrs ir otrā pusē. Nu kā, nu Maxi ir Spiders. Bet tad mums vajag to Spiders? Vajag. Protams, ka vajag. Mums cīņu, mums vajag visus, lai visi kapā, lai visi citās. Lai ir kapiņš, un es domāju, nu man arī liekas, lai ka... Lai spiež ārā no trāses, lai tur, nu, lai brauc, lai ļauj cīnīties, un tāds Magnusens. Davai, vēl pietrūk, ka viņam kāds kaut ko uzdirš un aiziet. Pietrūk, ka Magnusenam iet formulu, tip labi, zini, ka viņš kaut kur tur ir. Nu, nē, un man liekas reāli, ka Norris varētu būt arī Džeks, kas to draudzību liek otrajā vietā. Viņš tāds zini. Nu, cerams, Norris arī slidens bija šītiņa, Džeks tāds zini. Tipa, hi-hi-ha-ha. Bet viņš arī tāds soltī kaut kādos, ja tāds komentārs paskaties. Un viņš jau arī tur nekaifo nenormāli par Maxi. Tur nesaka, ka tur viņa nenormāli. Ka šo. Maxis tagad ir tieši, man liekas, tajā situācijā, kad viņš varbūt pat... Nu, varbūt negluži par daudz, bet viņš man liekas, jūtas komfortabli. Nu, tāpēc viņš tur sāka, tur pēc pēdējās gongs viņš tur teica, nu, tad, kad Norris vinnēja, ka viņš tur ļoti arī uzsvēra to, kad Norris izdarīja visu, tā kā jā, tur paveicās, bet vien, nu, motorsportā vienmēr paveicās, ka viņš nemēģināja noņemt neko no tā Norris uzvaras. Un Hamilton laikā bija kaut kā savā ziņā pat līdzīga, kad Hamiltons atzina to, ka Dora nenāca šis jaunais Džeks ir ātrs. Nu, tā kā tur, nu, viņam iedeva to respektu, tad, kad cīnījās, a tad jau gāja tur bija šī citādāks, un viņš tos tur agresīvs, tos tur tā, la, un man liekas, ka, zini, tās iezīmes, manuprāt, ir bija šī līdzīgas, un es kaida ceru, ka būs, ka Max un Norris tās, nu, kad tas būs nākamais rivalries, jo potenciāls arī ir. Nē, es ceru, ka Leclerc tur arī kaut kur iemoksies. Manuprāt, ka Leclerc daudz mīkstāks nekā Norris. Nu, bišķi ir, jā, bišķi ir, jā. Es tā piekrītu. Norris, jā, Norris ir tāds. Arī tā radio visu tas sacīkstas laikā tur. Norris ir tāds, jā. Arī, viņš reāli saltīja arī par to savu race engineeru. Viņš ķipa, I'm trying, thank you. Jā, Charles tāds mīļāks, tur kucēniem staigā pa pitlēnu. Jā. Kakas nevar pats savākt. Tur vienkārši viņa fizijo nāk vākt, viņa suņa kakas, tas bija tik lame. Turpinam. Šitā? Leclerc ir mīkstais. Leclerc nevar tās suņu kakas savākt, tas bija vispār kaut kāds... Viņam nebija maisiņa vienkārši līdz, vai kas tur bija? Nu, viņam nebija, un tad viņš tur sāka kaut ko tas krūzēm lāc. amatieža suņa īpašnieks. Kāds grīst ar kameru vai pabīdīt? Bo. Ir, faka vēl bija šīt. O, super. No. Viņš ir ko vāds? Tās kā krūzītēm. Kā krūzītēm, jēzus. Viņš ir tiešām amatieru suņu. Nu, tā kā jaunais īpašnieks, ne kaut kāds. Jā. Labi, pa ko mums vēl neaizmirstam parunāt pagaidām. Albons, jā, izstājās. Albons, bļā, es redzēju to video, es tev gribu parādīt, uzliec to video, kur F2 notika, kur tās riepas. Jā. Kamēr viņi meklēja par Albonu, bija tā, ka viņi līka, viņi skrūvēja viņam riepu virsu un neuzskrūvēja līdz galam, bet nu, tā kā viņi uzskrūvēja, bet neuzskrūvēja līdz galam, viņš izbrauc ārā, viņš teica uzreiz jūtu vibrācijas, apbrauc to apli.
Pēc tam viņš izcieta vēl sodu, tad jau bija divi apļilējā. Nu jā, tur iedod tur tās 10 sekundes. Tur, es lasīju Twitterī, cilvēki bija, oh, prieš kam tur dot? Es rules. Un man liekas, tur samaksā arī komandas samaksā šajos gadījumos. Bet apstājas kāds F2 kāda bija. Kāda. Jā. Just did this. Šito, redzēju, šis tāds... Wheel comes off, hits that dude's tire, he goes to put on his tire, forgets to get the nut on. Viņš aizmirst uzlikt un vēl vienam. This is a better view of it. Look at this. Es viņam uzšauju un viņš aizmirst pieskrūvēt līdz ar to. Jā. Yeah. And then he goes to put his tire on. And he never gets it secure. It's crazy. Cars parked on the pit lane without a wheel. That is wild. That is wild. Crazy. Bet tur labi, es iedomāju, viņš zina, cik tās riepas, viņš tāds bouncy arī. Pļaujas jau tāda. Es smagi, tu nāk virsot, tev visu čau. Nu labi, ne čau, bet nu, tā nav baigi patīkams, domāju. Jo, nu jā, viņi tik augsts arī uzlidoja tur. Okay. Nu. Nu labi, honestly, tas nav interesanti, tas ir vienkārši unsafe. Protams, kad ir šādās situācijās komandām ir jādod, tāpēc arī tas ir valid, kad piešķir tādam Albonam. Labi, kas mums tur tālāk ir? Kīga Zalber vēl joprojām, tu redzēji to bļāviens ne TikTok, bet Reel, kur Bottas ieroloja, it's a race week. Nē. Lai sevi spēlēšu atrast un pasūtīt. Jo tas bija tāds smagais, tur tā kā ātrā palīdzība nes ārā, ķipa, stūmi kaut kādu cilvēku, tā kā cieta šo, ķipa. Yeah. Un, zini, uztaisīts tas sēdis, ka viņš tā kā izrūk, jo viņu nomet un tad tā kā viņš ierolo. Un, nu, Bottas man tiešām nebēc pārsteigt. Danny Rick, Kevins Magnussens tur nav, bet reāli vispār nav par ko runāt. Jā, nu... Kaut par Juki Cunodu un viņus vienu punktu. Nē, nu, forši izgāza startu viņām, bet viņus tāpatās apdzītu. Viņi ir, visi ir nobraukuši tur, kur viņiem bija ātrums. Ok, Peres aiz mēršiem, bet viņš viņiem nenāca vispār klāt. Okay. Peres nekur. Peres nu, arī būtu normāli gonku, visticamāk arī tur kostos ar Leclerc Sainz. Bet arī, zini, ja viņš brauc pa priekšu, tev ir... Tas, ko Vasērs teica, ja mēs startētu pirmie otrie Ferrari, nu, mums visticamāk neviens netiktu garām. Nu, tā arī ir. Ej, aizēj. Nu, gan jau, jā. Mēģini tikt viņiem varam. Labi. Nu, ko par meršiem, ko? Dai neko. Nav man nekas neīsti. George Russells man izbasījies. Atkal redzēju vienu rīlu, arī aizsūtīšu. Pamēģini atrast un atsūtīju. Nē, bet kas ir nākamais? McLaren Liveries afigenais uz Monaco. Uz Monaco, jā. Es rakstīju čatā, bet bija McLarens man patīk. Es godīgi sakot, respektēju Ferrari, nesaprotu to hype. Par ko? Par Ferrari vienkārši. Kāpēc? Ferrari nav bijis aktuāls 20 gadus. Kā nav? Ferrari ir aktuāli katru sezonu. Nu, tā ir ilūzija arī, zinu. Tā nav ilūzija. Tā ir ilūzija. Ferrari vienmēr ir nu, labi, top braucēji, vai arī viņi ir top augšgalā. Vai viņi brauc labi, vai viņiem ir top braucēji. Un tas, ka viņi slikti brauc, viņi ceturtā atrākā komanda. Nu, ilgtermiņā. Kas ir arī ikdien. Nu, bet ja tu ilgtermiņā pasties uz tādu McLaren. McLarens bija McLarens pogājās vispār pa sūdiem tikko pēdējos gadus kaut kādus. Ferrari nekad nav bijuši tur. Ferrari vienmēr topā. Ferrari ir top vienmēr. Četri. Nu, bet tas ir tops. Top 4 ir tops, bet tas ir tops, jā. Pasties, Mercedes tu idās vairs top 4 nebūs jau drīz. Kas tur, nu, būs. Nu, labi, būs, bet, nu. Labi, labi. Nu, jā. Nu, nē, McLarenam tas liveries jaudīgs. Vispār Imola mēs aizmirsām, man liekas, pieminēt par to, ka sēnas piemiņas 30 gadi, ja, kopš jā, nu mēs pieminējām iepriekšējā epizodē par to, tas, ka tur Max Verstappen stāvēja pirms Gonkas ar to Red Bull kraklu vienīgais, bet tas bija tāpēc, ka viņa un Bottas krakli bija nopizģīti. Vienkārši. Jā. Arī Itālijā tā notiek. Nevis tikai ar Kolumbijā. Ah, un atkal bija Imola, pēc Gonkas bija Imolas oficiāla, neoficiālā trases, tā kā reidošana, kur visi fani vienkārši sāka skriet strasības. Ā, bļāviens, es atzīšos izslēdzu momentā, kad Max pārbrauc pār finiša līnijas izrubīju vienkārši ārā. Es neko tālāk negribēju redzēt. Nē, es sagaidīju Norris un Max interviju. Es leku lēru gadu. Yeah, it was a good job, a very tough race in the end.
But very hard weekend, but very good points for the team. Un arī saka, yeah, second place is a very good place. We tried to get him in the end, but we couldn't get him. But overall, a very good points finish. No, visu. Un Leclerc, yeah, happy to be on the podium in Italy, yeah. But third place is what we take. Need to be better in quality, points. Principā, vārds vārdā. Tīk, vat tieši tīk garlaicīgi ir palikuši tie brauci. Tā arī aptuveni arī bija. Tā arī viss ticamāk. Tur nav ko redzēt. Ja vēl miegs nāk žostka, ka tu garlaicīgi. Bet arī cītos sporta. Es tieši domāju, nevar nopelt Formula 1, jo arī citi sporta veidi var būt garlaicīgi. Latvijas izlases hokeja var arī 8-1 vai 8-2 Vācijai zaudēt. Tu vienkārši skaties visu spēli. Tas bija briesmīgi. Kā tev met iekšā gols? Vai futbolā vēl trākāk 0-0 beidzās ar diviem sitēniem? Netoties futbolā. Tur kā visi fantasy? Kārtībā. Gaidam un nāko. Pa fantasy viena lieta. Bļāviens mani kārtējo vīkendu izgāž Alex Albons, kurš ir pārliecinoši sūdīgākais fantasy braucējs. Fantasyā viņam, man liekas, vienīgajiem ir mīnus punkti. Un šajā vīkendā tas pats. Es finišēju 8., bet ja man nebūtu Alex Albonu mīnus 20 punktus, būtu otrais vai pirmais. Otrajā vietā es būtu. Bez nevienas papildies pēc. Tā kā Albons man kārtējo reizi iegriež. Un es nespēju nocēt, ka tāds Joe un Sargents ir daudz, daudz labāk fantasy sakarā. Bet es ceru, ka tas tā kā kazītī. Zini, ka tev nāk melnais cipars, tad tu gribi ticēt, ka tu tās būs sarkanais. Un es nemainīšu, tāpat palikšos cīks Alex Malbonam. Es domāju, ka nē, es varētu beidzot nomainīt un cerēt uz kaut ko. Jo man ir tas pats tāds, man Albons arī griež. Bet nu, es nebūtu ne tuvu, tā kā, jo man ir 122 punkti par šī. Tev ļoti slikta komanda, jā. Jā. Tev ir ļoti slikta komanda. Uzspēc zvanē apsties, kāda man ir. Pasties, salīdzinām ar savējo. Ā, 11. Es vēl neesmu atguvies. Pasties šito. Nu labi, bet arī 177 nevar ir tā mega. Jā, bet ja man nebūtu Albons, tad man būtu 197. Bet šis slikts ir, varbūt tur bija tie tur sprintreis. Sprintreis jo pāris tiem bija kaut kādi 250. Nē, tas sprintreis jau. Tagad bija daudz sprintreis, bija divi, trīs jau kopumā bijuši. Ok. Nu labi, 177. Nu, nav arī tik traktori, bet nu tur sīva patiesībā. Kur ir? Labi, kas mums viņa? Emilija Romaņa uzliec. Emilija Romaņa. Tā arī senāk. Man būtu 197, viss čau. Paldies, čau, mums redzēšanos. 122, moši, kas pēdējais? Jūs varētu būt, kas pēdējais? Jo, 3 pirmais. Jezu. Labi, izceļam Jāni. Pakārkli. Emil komandu un Backmarker F1 Racing Team. Jāņos palika, netika pār Sotakam, 94, 95, 96, nu, mega. Davai, veči cīnās. Mega. Un Prime McLaren Racing Team, 204 punkti šodien. Šitas ir jā, vīkends, kur tāds neviens neko baigi daudz nav izmantojis. Šautras un Dāvis Tuktok top 3 un Formulas fans Dāvis Fišers arī ieskaitam iekšā. Kristaps Pāliņš. Šautauts arī noteikti open kārtiem. Pļāvins mēs kārtē reiz neaizbraucām uz posmu, jo pagājušreiz man bija darbs, šoreiz mēs vienkārši notupījām. Vajadz ierakstīt epizodu tagad. Mēs kaut kā. Šodien Jelgavā ir, ja? Jā, šodien ir Jelgavā rulītī posmas, kas ir jau epizode iznāk rīt, tas ir vakar. Tā kā sveiciens visiem organizatoriem noteikti. Uldim sveiciens šautauts arī braucējiem. Labi, godīgi sakot, es trenējos vienkārši. Uzīk, ko es gāju elektrokartiņus tos tur. Labi. Uz tiem es varētu aizbrūt. Nu labi, kroč, mēs būsim kādu laiku prom tagad. Nekas nebeidzās. Uzkrāsim enerģiju. Čātā, WhatsApp čātā atpalcē vispār tāda pirtiņa ir iekurās ik pa laikam. Jā, ļoti jautri. Par hoķi, par čempi, par visu. Labi. Par čempi. Laikam neko neaizmirsam, ne? Nē, man nākamais posms. Man nākamais cerams, ka lietus būs.
Vai tur vispār nenotiek kaut kā? Jā, tīrat jahtām klājus un braucat turienes. Jā, un visticamāk, tad tiekamies pēc... Kanādas? Pirms vai pēc jāņem. Tad jau redzēs. Varbūt tās uztaisīsim īstenībā apkopojošu epizodu. Tā kā sadrošu apakai, pirms tās Spānijas uztaisīsim par abiem. Tā kā savādāk gaidīt līdz jāņem, tagad vispār baigi ilgi mēnesis, ko traki esat. Nē, uztaisīsim pēc Kanādas. Atpalicējam atvaļinājums. Es atpalicēju atvaļinājumu atkal. Kā vienmēr, katru vasaru. Mums ir summer breaks, ne sveiciens jā, arī visiem skolotājiem, sveiciens arī visiem skolēniem, kas skatās skolniecēm, skolēniem, skolotājiem, kuriem arī tagad būs brīvs. Es nezinu, vai jau nav beigušies, bet nu, kreču baudiet vasaru. Lies, ka nav. Arī visiem, kas atvaļinājumā iet, iet tagad pirms jāņem kopā ar atpalicējiem. Pēc tam tiekamies pie vīrapas un ar atpalcēju. Lai birojā pēc tam ir ko klausīties. Jā, podcast. Labdāj. Čau visiem. Smagāšu tā. Čau.